Re! Viss ēters ir te! Plaša rezonanse un diskusijas sociālos medijos raisījis dziesmu un deju svētku padomes lemtais arī turpmāk Saeimas deputātiem un ministriem saglabāt privilēģiju rezervēt biļetes uz dziesmu un deju svētkiem. Un tas pēc būtības nozīmē garantētu vietu arī visos pieprasītākajos pasākumos. Padomes biedru vidū gan viedokļi šajā jautājumā atšķīrās. Vien ar vienas balss pārsvaru noslēdzoties par labu biļešu došanai amatpersonām. Bet ko domā deputāti un vai viņi šo privilēģiju izmantos? To skaidroja Vita Anstrate. Milzīgas rindas pie biļešu kasēm un stundām ilga gaidīšana pie datora. Ar to ir jārēķinās iegādājoties biļetes uz dziesmu un deju svētku pasākumiem. Nākamgad dziesmu svētku tradīcijai apritēs 150 gadi un sagaidāms, ka interese par svētkiem būs liela. Vai Saeimas deputāti un ministri ir pelnījuši garantiju piedzīvot šos svētkus? Par to diskusijas raisījās arī pašā dziesmu svētku padomē. Mēs bijām spiest par šo jautājumu balsot, jo viedokļi bija dažādi, tie bija diametrāli pretēji. Jūs teicāt privileģiju. Bija, kas to nosauca par privileģiju, bet bija, kas to nosauca par pienākumu. Nauris Puntulis, kas pašlaik ir kultūras ministrs, Saeimas deputāts, pārstāv Nacionālo apvienību un kurš vada dziesmu un deju svētku padomi, esot balsojumā atturējies. Tāda pati pozīcija Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijai, kurai arī bija balss šajā gadījumā atturēties. Jā, viedokļi nebija vienprātīgi un, protams, ir jāuzticās tam, ko padoma lēma. Un tas galvenais, laikam, pamatojums bija, ka šie ir tādi jubilejas svētki un ka ļoti, ļoti svarīgi, ka deputāti arī izrāda, kā teikt, savu cieņu un attieksmi esot tur. Vai es to izmantotu uz jautājumu? Es neesmu par to vēl domājusi. Un tomēr ar četrām balsīm pār, trīs pret un divām iepriekš minētajām balsīm atturoties, nolēmts, ka deputātiem būs garantēta biļešu iegāde. Es vispār nevaru saprast, kā parastais deputāts atšķirās no parastā cilvēka un kāpēc viņam ir bez rindas, par ko vispār? Ko nozīmē bez rindas? Ja? Ir kas droši tur, ja ir palikušas biļetes, un droši var viņus nopirkt. Ja? Variantu nav, ne, tikai pret, nekada gadījuma. Es noteikti šādu iespēju izmantošu, noteikti. Nu, es diezgan daudz palīdzu beidzamā laikā dažādiem tur bērniem, masturīgām ģimenēm. Varbūt varētu paņemt tās biļetes un tad vienkārši viņiem uzdāvināt, bet priekš sevis noteikti ne. Man liekas, tas nav normāli. Tā, bet frakcijām es katrās, jā, es pirmo reizi no jums dzirdu šo tā jocīgu, ka kaut kas tāds vispār noteikti. Mēs uzskatām, ka biļetes ir pašiem jāpērka. Un to mēs arī darīsim. Mēs godīgi stāvēsim rindās, arī tiešsaistes rindās godīgi pirksim un paši dosimies uz dziesmu svētkiem. Mēs esam iecelti no tautas, tauta par mums ir vēlējuši, un ja tu gribi attālināties no tautas, tad tas ir pirmais solis, kā to izdarīt. Es noteikti pret to, tāpēc, ka es esmu tāds pats cilvēks kā jūs, kā skatītājs, un katram ir līdzvērtīgas tiesības, tāpēc es neuzskatu, ka tādas privilēģijas vispār būtu nepieciešams. Es jau biju vēsturiski politikā, tā ka tādas iespējas bija, un es nekad neesmu izmantojis, tā ka es uzskatu, ka tas nav jāizmanto. Un arī, ja būs, tā es neizmantošu, protams, personīgi. Tieši ņemot vērā to, ka ne visi deputāti steidz izmantot šo iespēju, pret šādu priekšrocību balsoja pašvaldību kultūras centru pārstāvis Toms Upners. Vairāk es liecos piekrist kultūras ministru paustajam, ka Saeimas deputātu un ministru kabineta dalībnieki paši diezgan neviennozīmīgi vērtē šo priekšrocību vai privilēģiju un arī atskatoties uz 2018. Gada svētkiem, vismaz daļa to neizmantoja. Vēl divas balsis pret pieder Intam Teterovskim, kas padomē pārstāvēja izglītības ministri Anitu Muižnieci, un Pasaules brīvo latviešu apvienības pārstāvēja Lilijai Zobens. Vita Anstrate, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.